Tad atgriežamies mūsu tiešsaistes seminārā, un kā jau iepriekš jums solīju, mums ir pievienojusies Santa Pāvila, kas šodien tikai informatīvi izstāstīs par izmaiņām Eiropas Savienības atbalsta programmās, kas mums ir pieejamas. Mazliet ir mainījušies arī termiņi, jo tas ir ļoti būtiski, jo nākošais seminārs mums iespējams būs saistīts tieši ar šo te programmu apgūšanu. Jūs jau varēsiet iepazīties, paši izpētīt un sagatavot konkrētus jautājumus Santai. Tad došu vārdu Santai izstāstīt par aktuālajām izmaiņām Eiropas Savienības atbalsta programmās. Jā. Ļoti interesanti, bet patiesībā kopš mūsu iepriekšējās tikšanās reizes ir notikušas pietiekami būtiskas izmaiņas attiecībā uz programmas pieteikšanās termiņiem. Tad, kad es jums stāstīju par uzņēmumu radīšanas un attīstības programmu, tobrīd bija spēkā pieteikšanās termiņi sākot ar 7. maiju, 3 mēnešus un beidzot ar 7. augustu. Tomēr sakarā ar to, ka bija ārkārtīgi liela uzņēmēja interese par šo programmas pieteikšanos, un tā kā bija spēkā tas nosacījums, ka pirmie 80% finansējuma pieteicēji varētu arī tikt projekti izskatīti bez rindošanas pēc kritēriju punktiem, tad ministrija tomēr nolēma pieteikšanos pārcelt, un tagad pieteikšanās uz šo programmu ir no 28. maija līdz 26. jūnijam. Un pilnīgi visiem projektiem, kurus šajā programmā iesniegs, viņi visi tiks vērtēti pēc šiem te kritēriju punktiem. Līdz ar to, ja kāds no jums plāno pieteikties vai gatavo projektu, ir ļoti svarīgi šos projektus sagatavot kvalitīvi un pievērst uzmanību tam, kas ir tās lietas, kuras var dot papildus šos te kritēriju punktus. Vēl ir izsludināta pieteikšanās arī uz vairākām citām no šīm Eiropas Savienības atbalsta programmām. Informāciju par pieteikšanās kartām jūs vislabāk varat redzēt lauka atbalsta dienesta mājas lapā. Adrese ir www.slad.gov.lv. Un tur atverot tātad pašu sākumu lapu, ir redzami visi sludinājumi. Pirmām kārtām tātad lada paziņojums par izmaiņām atbalsta uzņēmumu radīšanai un attīstībai projektu termiņos. Vēlreiz gribu uzsvērt, ka tas, kas mainās, ir tikai šie te projektu pieteikšanās termiņi, kas attiecās uz pašiem noteikumiem, par kuriem mēs runājam iepriekšējā reizē, tur nekādu izmaiņu šobrīd nav. Tā, nu jā, un protams arī tas, ka varēs projekts iesniegt uz daudz īsāku termiņu. Tad šobrīd ir atvērta vaļā pieteikšanās uz pasākumu lauksaimniecības produktu pievienotās vērtības radīšana. Pieteikšanās termiņi ir tieši tādi paši. No 28. maija līdz 26. jūnijam. Šeit ir jāņem vērā, ka uz šo pasākumu var pieteikties visā Latvijas teritorijā. Vienīgais izņēmums ir tas, ka, ja grib radīt jaunu uzņēmumu, šādus projektus gan atbalstīs tikai Latgales plānošanas teritorijā. Jā, un šeit tātad ir pieejams kopējais finansējums 6.037.246 lati. Atsevišķi finansējums ir paredzēts tiem uzņēmumiem, kuri nodarbosies ar otrās un trešās kategorijas dzīvnieku izcelsmes blakus produktu pārstrādi. Tā, bez šīm divām programmām, kuras ir spēkā visā Latvijas teritorijā, ir atvērtas vēl divas programmas, kuras ir, diemžēl, gan spēkā tikai noteiktos reģionos. Pirmā no tām ir lauku saimniecību modernizācija. Un uz lauku saimniecību modernizāciju var pieteikties tikai tad, ja projekts ir paredzēts realizēt vai nu Austrumu Latgales, vai Dienvidu Kurzemes, vai Dienvidu Latgales lauku saimniecības pārvaldes teritorijās. Katrai pārvaldei ir paredzēta arī noteikta atbalsta summa, uz kuru var pieteikties kopā. Principā tātad tam ir jāpievērš uzmanība, kurā teritorijā jūs atrodaties, un vai jūs varat pieteikties šo programmu vai nē. Un pēdējā programma, par kuras jums gribēju pateikt, ir tātad atbalsta daļai naturālo saimniecību pārstruktūrizēšanai, un arī uz šo programmu var pieteikties tikai Latgales teritorijā. Pieteikšanās termiņi tātad ir tie paši no 28. maija līdz 26. jūnijam. Jā, paldies, Santai. Tad, kā redzam, programmas ir vairākas, un īpaši aktuāli ir tas, ka
Iespējams, nākošais, kad organizēsim šo tiešsaistes semināru un Santa mums būs kā lektors, aicināsim, īpaši aicināsim Latgales bibliotēkas aktivizēties un aicināt zemniekus pieteikties, jo tiešām ir jāizmanto šī iespēja, ka šobrīd Latgalē arī ir atbalsts papildus un papildus iespēja piesaistīt finansēm. Bet šobrīd tad informācijas varat apskatīties mājas lapā un padomāt, kas jūs interesē saistībā ar to, kā iegūt Eiropas naudu. Bet, ja runājot, atgriežamies pie tā, kā iegūt Latvijas valsts naudiņu savos maklos, tad paklausīsimies tālāk Lindu, kādi mums dokumenti jāizpilda, lai tas veiksmīgi izdotos. Jā, labo daļu par nodokļu atgūšanu, kad mēs jau tagad izrunājām, tagad ir vairāk par to, kā tad aprēķināt vēl. Kad kaut kas nākās, varbūt arī piemaksāt. Un tad turpināsim par gada ienākumu deklarācijas veidlapu. Tad par D3 prim jau pavisam īsi es arī stāstīju, kā jau minēju, tātad, ja ir nepieciešams šo pielikumu pildīt un ja ir kādi jautājumi, tad varat droši tos uzdot, jo man varbūt arī stāstot ir vienmēr grūti izdomāt, kas varētu būt tieši jums tie aktuālie jautājumi. D4 pielikuma attiecībā uz attaisnotajiem izdevumiem, tad par to jau mēs arī izskatījām, kurās ēlīties, kas ir norādāms. Un vēl pārskatot deklarācijas veidlapu, atgādināšu, ka pastāv arī D5 pielikums. Tas ir piemērojams tiem nodokļu maksātājiem, kuri ir izvēlējušies maksāt fiksētā ienākuma nodokli. Tad ir jāatcerās, ka likums par iedzīvotā ienākuma nodokli atļauj fiziskajām personām veikt attiecīgi tikai ieņēmumu uzskaitu un no ieņēmumiem maksāt fiksēto nodokli, kura likme ir 5% no ieņēmumu summas. Jāņem gan vērā, kā fiksēto nodokli var maksāt tās fiziskās personas, kuras neveic kādu profesionālo darbību, piemēram, revidenti vai arī grāmatveži, kur strādā kā pašnodarbinātās personas, viņi nedrīkst izvēlēties maksāt fiksēto ienākumu nodokli. Un tāpat arī fiksētā ienākuma nodokļa maksātājiem nedrīkst būt algoti darbinieki. Ja fiziskā persona, kura maksā fiksēto ienākumu nodokli gada laikā pēkšņi izvēlās uzsākt kādu profesionālo darbību vai algo kādu darbinieku, tad viņi šo statusu zaudē. Ja fiziskai persona atbilst visiem likuma kritērijiem un fiksēto ienākumu nodokli maksā, tad šajā D5 pielikumā viņi norāda kārtējā gadā gūtos ieņēmumus. Viņi tad kārto vai no ieņēmuma izdevumu uzskaita žurnālu, kurā reģistrē tikai ieņēmuma summas vai kādu citu reģistru. Visus savus ieņēmumus ir uzskaitījusi, no ieņēmumiem izrēķina nodokli un norāda arī avansā samaksāto nodokļu summu, kura fiksētā nodokļa gadījumā ir 25 lati. Un, attiecīgi, tad šī pielikuma aizpildīšana laikam ir pati vienkāršākā. Un jāsaka arī, ka fiksētā ienākuma nodokļu maksātājiem arī grāmatvedības uzskaita ir salīdzinoši vienkārši, jo viņiem galvenais ir rūpēties par to, lai būtu uzskaitītas visas ieņēmuma summas. Un vēl attiecībā uz fiksēto nodokli ir jāņem vērā, ka, ja grib šo statusu saglabāt no viena gada uz otru, tad ieņēmumi gada laikā nedrīkst pārsniegt 10 000 latu. Man, protams, nav zināma precīza informācija, cik daudz lauksaimnieku ir izvēlējušies maksāt fiksēto ienākumu nodokli. Bet jā, ir kāds, kurš ir uzskatījis, ka fiksētais ienākumu nodoklis viņam būtu labākais nodokļu veids, tad ir jāņem vērā, ka ieņēmumos ietilpst gan ieņēmumu no produkcijas pārdošanas, gan arī visas atbalsta summas, gan jebkuri citas ieņēmumu summas, kādas nu vien ir saistīts ar saimniecisko darbību. Un tālāk varētu atgriezties pie manas prezentācijas un jau par D3 pielikuma aizpildīšanu, par tām fiziskajām personām, kuras veic saimniecisko darbību. Jo, lai aizpildītu D3 pielikumu, ir jāņem vērā, kad ir jābūt grāmatvedības uzskaitei, ir jābūt aizpildītiem visiem nepieciešiem grāmatvedības uzskaitas reģistriem. Un nepietiks pielikuma aizpildīšanai tikai ar to vien, ka mēs savu ieņēmumu izdevumu žurnālā uzskaitītās summas vienkārši pārrakstīsim deklarācijā. Jo ir vairāki darbi, kas ir gada beigās veicami, lai deklarācijas pielikums būtu aizpildīts pareizi. Un nedaudz tad izstāstīšu, kas ir manā skatījumā, tie svarīgākie darbiņi, kuri vēl ir jāveic, lai mums šī deklarācija būtu kvalitatīvi aizpildīta, lai visas summas būtu norādītas pareizi un lai arī nodoklis tiktu aprēķināts pareizi.
Pirmkārt, visur, kur mums šeit ir minēts žurnāls, nu, tā ir saīsināta domāta saimnieciskās darbības ieņēmuma un izdevuma uzskaitas žurnāls. Tad visi tie, kuri maksā iedzīvotāju ienākumu nodokli no saimnieciskās darbības un kārto vienkāršo grāmatvedību, noteikti ar šo žurnālu ir pazīstami. Un zina, ka žurnālā tad visi ar saimniecisko darbību saistīti ieņēmumi un izdevumi ir jāiereģistrē. Un pirmais darbiņš, kas ir jāizdara gada beigās, tad arī tagad deklarācijas sagatavojot žurnālā izdarītie ieraksti, visi ir jāpārbauda. Protams, ja jūs paši grāmatvedības uzskaiti veicat, paši šos darījumus žurnālā reģistrēt, tad noteikti, kad jau zinat, kāda ir bijuši ieņēmumi, kādas ir bijuši izdevuma summas, bet nekad nenāk par lieku vēlreiz šo žurnālu ierakstu pārskatīt. Jo varbūt steigā rakstot vai reizēm varbūt līdz galam neiedziļinoties darījuma būtībā, var gadīties, kādas summas ir ierakstītas nepareizajās ailītēs, piemēram, ieņēmumi ar izdevumiem samais sajaukti vietām vai kādas summas nepareizi saskaitītas. Līdz ar to vienkārši īsti ir jāpārskata visas šīs te darījumi, kas ir gada laikā bijuši un vai viņi žurnālā ir ierakstīti pareizi, vai arī visas aiļu kopsummas ir pareizi saskaitītas. Ja žurnāla gatavošanai izmantojat datoru, tad matemātiskas kļūdas varbūt varētu izpalikt, jo, piemēram, ja žurnāls tiek sagatavots Excelī, tad attiecīgi, protams, aiļu kopsums, ja vien formulas ir pareizes, būs sarēķinājušās korekti. Ja žurnāls tiek rakstīts ar roku, tad tiešām šīs sumiņas visas ir jāpārskata. Vēl būtiski arī izskatīt žurnāla ēlē subsīdijas ierakstītās summas. Kāpēc tas ir svarīgi? Jāņem vērā, ka no 2010. Gada ar iedzīvotāju ienākumu nodokli visi valsts un Eiropas Savienības atbalsti tiek aplikti ar iedzīvotāju ienākumu nodokli. Un neraugoties uz to, ka visi lauksaimniecības atbalsti, aizpildot deklarāciju, tiek pielīdzināti ieņēmumiem no lauksaimniecības, žurnālā atbalsta summas ir jāuzskaita atsevišķi. Tad šim mērķim ir žurnālā 15. Ailīte, kur mēs norādām subsīdijas. Un tā kā parasti visi šie atbalsti tiek ieskaitīti bankas kontā, tad, protams, jebkuri saņemti atbalsta gada laikā arī attiecīgi tiek reģistrēti subsīdiju ailē. Kā es arī iepriekšējā mūsu seminārā stāstīju un arī šodien pieminējuši, ir jāatcerās, ka attiecībā uz subsīdijām mums pastāv vairākas iespējas. Vienu daļu atbalstu varam pārcelt no viena gada uz nākošo. Ja mums atbalsts ir saņemts pamatlīdzekļu iegādēji, tad pastāv iespēja šīs subsīdijas norakstīt uz ieņēmumiem pakāpeniski. Tad, cik mēs proporcionāli izrēķināsim nolietojam pamatlīdzeklim, par kuru atbalstu saņēmām, tik pakāpeniski arī liksim atbalstu uz ieņēmumiem. Tāpēc ir šī subsīdiju ailīte jāizskata un jāatzīmē, kas mums šie ir par atbalstiem, kuras mēs liekam deklarācijā, kuras subsīdijas pārceļam uz nākošo gadu. Un, protams, vēl nedrīkstam aizmirst arī to, ka gatavoja 2010. Gada deklarāciju. Arī bija iespēja 2010. Gada otrajā pusē saņemtos atbalstus 10. Gada deklarācijā nelikt, bet ielikt 2011. Gada deklarācijā. Tas nozīmē, ka tagad gatavoja 2011. Gada deklarāciju, nedrīkstam aizmirst. Šīs atbalsta summas, kuras 10. Gadā ar nodokli apliekamajā ienākumā mēs neiekļāvām, tad tās ir jāieliek deklarācijā šogad. Nu, protams, arī matemātiski apskatāmies, vai visas šīs atbalsta summas žurnālā ir ierakstītas pareizi, tieši tik, cik mēs viņus esam saņēmuši. Tad, protams, uz 31. Decembri, tad uz taksācijas perioda beigām bija jāveic arī inventarizācija. Pirmkārt, jau, protams, pamatlīdzekļu inventarizācija, krājumu inventarizācija. Nedrīkstam aizmirst, ka lauksaimniecībā bieži vien mums ir saucamā nepabeigtā ražošana, ir tādi ilgatīgie stādījumi, kādi bija, atvainojos gadu ziemā sējumi, nezinu, varbūt rudenī zemē arta, tad, kur ir bijuši izdevumi, tad ir jāveic visu materiālo vērtību inventarizāciju. Nu, tad tam jau gan bija jābūt izdarītam, un tagad vienīgi šī inventarizācijas rezultāti būs jāliek lietā gatavojot deklarāciju. Attiecībā uz krājumu inventarizēšanu, ja uz 31. Decembri krājumos ir bijušas kādas pirktas preces, pirkti materiāli, pirktas izēvielas, par kurām uz 31. Decembri vēl nav bijis samaksāts, šie krājuma atlikumi mums vienkārši atsevišķi tad ir jāatzīmē, jo viņi tālāk nekur izdevuma precizēšanā nepiedalīsies. Vēl pie inventarizācijas veikšanas ļoti būtiska lieta ir salīdzināt norēķinus ar darījumu partneriem. Vai tiešām tās parāda summas, kas jums ir uzskaitē, vai tādas arī darījumu partneriem uzskaitē. Lai arī vienkāršajā grāmatvedībā mēs tad uzskaita veicam pēc kases principa ar ieņēmumus reģistrējumu, tad, kad naudiņa saņemta izdevums, tad, kad naudiņa samaksāta,
Cevišķi to darījumu partneri ir vairāk un tiešām tiek praktizēta iespēja, kad jums par produkciju samaksā vēlāk un savukārt arī jūs par saņemtajām precēm maksājat vēlāk, tad ir jābūt kādam šo debitoru un kreditoru uzskaitas reģistriem. Tie varbūt iekārtot pēc jūsu pašu ieskatiem obligāti, viņi nav, bet nu, manā skatījumā viņi ir ieteicami, lai jūs sakotu līdzi, vai visi jums ir samaksājuši vai jūs visiem esat samaksājuši. Nu, katrā ziņā tad uz gada beigām ir tas periods, kad noteikti jūs saņemat salīdzināšanas aktus no darījuma partneriem, un tad vajadzētu tiešām apskatīties, vai informācija, kas šajos salīdzināšanas aktos, sakrīt ar jūsu datiem. Vai tiešām jūs tiem darījuma partneriem, kuri jums piestāt salīdzināšanas aktus, vai tiešām jūs esat viņiem parādā. Nu, un savukārt tad arī gada beigās, protams, ar salīdzināšanas aktu varat atgādināt arī tiem, kuri jums ir parādā. Tad varat šīs te parādas summas salīdzināt. Tad, protams, ir jāveic arī nolietojuma aprēķināšana pamatlīdzekļiem. Jāņem vairāk, ka likums par iedzīvotā ienākuma nodokli un ar to saistītie normatīvi akti ar ministru kabineti noteikumus par pamatlīdzekļu nolietojumu nosaka salīdzinoši maz, un, diemžēl, iedzīvotā ienākuma nodokļu maksātājiem šajā gadījumā ir jāskatās likuma par uzņēmumu ienākuma nodokli normas, konkrēti likuma 13. Pants, kur ir pateikts nolietojuma likums pamatlīdzekļiem. Un, protams, ir jāskatās vēl arī ministru kabineta noteikumi ar numuriņu 556. Tātad tie ir noteikumi, kas ir izdoti saskaņā ar likumu par uzņēmumu ienākumu nodokli, un ar šiem noteikumiem ir apstiprinātas pamatlīdzekļu nolietojuma aprēķināšanas kartiņas. Bet, lasot šo uzņēmumu ienākumu nodokli likuma 13. Pantu, mums vēl ir jāpatur prātā, ka iedzīvotāju nodoklī ir atsevišķi satrunas par to, kā šis 13. Pants iedzīvotāju nodokļu maksātājiem ir jāpiemēro. Un ir jāatcerās, ka iedzīvotā ienākuma nodokļa maksātājiem nolietojums ir jārēķina katram pamatlīdzeklim atsevišķi, un katram pamatlīdzeklim ir jābūt iekārtotai nolietojuma aprēķināšanas kartiņai. Un tad kartiņas vēdlapa ir apstiprināta ar ministru kabineta noteikumiem numuru 556. Un tad tur nevajag grēzēties, ka šajos 558. Noteikuma nosaukumā ir minēts uzņēmuma ienākuma nodoklis, tas tā tiešām ir. Iedzīvotā ienākuma nodokļa maksātājiem nav nekādas atsevišķa parauga. Nolietojuma aprēķināšanas kartes ir jāizmanto tās, kas tiek piemērotas arī lielajiem uzņēmumiem. Un tātad, ja mums ir gada laikā bijuši kādi pamatlīdzekļi pirkt, tad kā nedrīkstam aizmirst viņiem izrakstīt šīs te kartiņas un, protams, aprēķināt nolietojumu. Jāņem vērā, kā atkarībā no tā, kādas kategorijas pamatlīdzekļus ir iegādāts, mums ir viņam piemērojumi konkrēta likumā par uzņēmumu ienākumu nodokli noteiktā likme. Ja ir kāda jauna ēka vai būve uzbūvēta, tad tai būs 10% nolietojums. Ja ir nopirkts jauns dators, printeris vai kāda cita skaidrošanas tehnika, tad tai būs nolietojums 70% apmērā. Ja ir kāda cita tehnika, tad tai būs 40% apmērā. Un vēl gribu arī uzsvērt, ja ir iegādāta vieglā automašīna, tad tam arī tiek piemērota atsevišķa nodokļa likme, tai ir 30% apmērā. Šī samazinātā nolietojuma likmes piemērosies tām vieglajām automašīnām, kuras ir iegādātas pēc 2007. Gada 12. Jūnija. Un tad, protams, pārbaudam, vai mūsu visi pamatlīdzekļi, kuriem ir kartiņas vai joprojām tiek izmantoti, ja kāds pamatlīdzeklis ir salūzis un šī norakstāms, tad to mēs arī izdarām. Un, protams, to tālāk turpinam visus savus gada slēguma darbus. Vēl gribu atgādināt, ka pamatlīdzekļu nolietojumu nekur ieņēmu izdevumu žurnālā mēs nereģistrējam. Tas mums tiek norādīts pamatlīdzekļu kartiņās un nekur papildus žurnālā nekāda ieraksta par to jāizdara nav. Tie, kas pilda žurnālu, noteikti zina, ka žurnālā ir iespēja gada laikā nodalīt lauksaimniecības izdevumus, izdevumus, kas attiecās uz citiem ieņēmumiem, un, protams, ja ir kādi izdevumi, par kuriem tad, kad viņi rodās, mums īsti nav skaidrības, vai tie ar lauksaimniecību vai ar citiem ieņēmumiem saistīti. Āja ir iespēja norādīt šos izdevumus atsevišķi ēlītē pie proporcionāli sadalāmajiem. Bet, ja paturam prātā gada ienākuma deklarācijas vērlapu, tad zinam, ka tur mums ir lauksaimniecības ieņēmumi, lauksaimniecības izdevumi, ir citu nozaru ieņēmumi, citu nozaru izdevumi, bet nu, proporcionāli sadalējumiem izdevumiem nekur nav atsevišķi ēlītes, kur tos norādīt. Līdz ar to mums žurnāla 21. Ēlītē uzskaitītie proporcionāli sadalāmie izdevumi pirms deklarācijas sagatavošanas ir jānodala.
Protams, ja visi ieņēmumi ir tikai no lauksaimniecības, tad, protams, nu, aprēķins nekāds papildus nebūs jāveic. Savukārt, ja mums ir ieņēmumi gan no lauksaimniecības, gan no citiem saimnieciskās darbības veidiem, tad šie 21. elītē uzskaitītie izdevumi gan būs jāsadala. Te ir piemērs, kad mums tātad ir bijis 14 tūkstoši ieņēmumi no lauksaimniecības, 3,5 tūkstoši no citiem darbības veidiem. Un tad, nu, no šiem ekrānā redzamiem cipariem priekš aprēķina mums vēl ir jāņem vērā, ka 21. ailē mums ir 7,5 tūkstoši latu uzskaitīti izdevumi, kurus mēs nezinām, vai tie ir lauksaimniecība vai citām nozarēm, tad tie mums ir jāsadala proporcionāli ieņēmumiem. Pirms vēl aprēķina veikšanas, tātad, nu, jau paskatāmies arī loģiskās sakarības uz šiem cipariem, un nu, skaidrs, ka mums tātad lielākajai daļai no proporcionāliem izdevumiem būs jāattiecina uz lauksaimniecību, jo vienkārši lauksaimniecības ieņēmumi ir lielāka summa. Un tātad šeit ir aprēķins, kas šos te proporcionāli sadalāmos izdevumus, mēs attiecīgi reizinām ar koeficientu, tātad cik ir lauksaimniecības ieņēmumi pret visiem kopējiem ieņēmumiem. Tad skaitam kopā lauksaimniecības un citu nozaru ieņēmumus. Un attiecīgi no tiem 7,5 tūkstošiem latu, kas mums bija proporcionāli attiecināmie izdevumi, uz lauksaimniecību attieksies 6 tūkstoši latu. Un tātad deklarācijā pie lauksaimniecības izdevumiem kopā mums būs 13,400, ja tātad tajā skaitā būs 7,400 latu, kas mums jau bija gada laikā. Skaidrs zināms, ka tie ir lauksaimniecības izdevumi. Un attiecīgi pieskaitam klāt šos 6,000, kas mums ir no proporcionāli attiecinājumiem izdevumiem viena daļa. Protams, varam šo proporcijas rēķinu veikt arī pārējiem attiecināmai daļai uz citu saimniecisko darbību, bet, protams, varam veikt arī vienkāršāku matemātisko darbību un secinam, ka iereiz no proporcionāliem izdevumiem 6,000 latu mums ir attiecināmi uz lauksaimniecību, un tad atlikušais pusotrs tūkstotis būs izdevumi, kas būs pieskaitām pie citiem saimnieciskās darbības izdevumiem. Nu, un ja tad 20. elītē, tur, kur mums ir citas saimnieciskās darbības izdevumi, mums bija 2,400 lati, tad vēl pieskaitam klāt pusotru tūkstoti no proporcionālajiem, un tātad attiecīgi 3,900 mums būs izdevumi, kas attieksies uz citām nozarēm. Pēc tam, kad mums ir proporcionāli sadalāmie izdevumi, visi korekti sadalīti starp lauksaimniecību un citām nozarēm, ir jāveic vēl viena matemātiska operācija, bet saucamā izdevuma precizēšana. Ar izdevuma precizēšanu arī ir nedaudz savs īpatnējais un interesantais stāsts. Ir tā, ka šāda, ne to tabuliņu šobrīd atvēru, ar šiem izdevuma precizēšanu ir tā, ka pat izdevuma precizēšanas tabula nekur normatīvos aktos atrodama nav, ne likumā par iedzīvotāju ienākumu nodokli, ne ministru kabineta noteikumos, nekur mēs šo informāciju neatradīsim par to, ka kā izdevuma precizēšana ir veicama, un vienīgā vietiņa, kur mēs varēsim šo tabuliņu atrast, ir valsts saņēmuma dienesta apstiprināti metodiskie norādījumi par to, kā iedzīvotāju ienākumu nodokļu maksātājiem ir jākārto savu vienkāršās grāmatvedības uzskaitu. Tad, kā jau minēju, ne uzreiz no žurnāla, visus datus varam uzreiz rakstīt deklarācijā. Tad pirmais izrēķinam pamatlīdzekļu nolietojumu, sadalam arī proporcionālos izdevumus un tālāk veicam vēl izdevumu precizēšanu. Protams, šo tabuliņu varam iekārtot pēc saviem ieskatiem, bet tad tā, ko es šeit rādu, ir no valsts saņēmuma dienesta metodiskiem materiāliem. Pirmais ņemam taksācijas gada izdevumu summu, tad tā ir summa, kas mums ir saskaitīta no žurnāla izdevumiem. Un, attiecīgi, izdevuma precizēšanas tabuliņā viņu arī rakstam. Tālāk mums varētu būt izdevumi, kas kārtējā gadā vai iepriekšējos gados ir izdarīti, bet tajā brīdī, kad viņi tika maksāti, tad uz konkrēto gadu tie neattiecās. Un tātad tos mēs varētu nosaukt arī par nākamo periodu izdevumiem. Nu, lai gan iedzīvotāji ienākumu nodokļu maksātājiem, viņi gadās salīdzinoši reti. Bet, ja ir kādi izdevumi, ko jūs zinat, kas ir samaksāti vai nu kārtējā gadā, vai ir samaksāti gadu pirms tam, un uz to konkrēto gadu neattiecās, tad viņi šajā tabuliņā ir rakstāmi. Piemēram, ja mums ir, nezinu, kādi varbūt izdevumi augstnes kaļķošanai, kas tur dorakstās pakāpeniski, tad attiecīgi tos izdevumus, kas izdarīti 2011. Gadā, bet uz to gadu neattiecās, mēs šeit izdevumu precizēšanas tabuliņā ierakstām. Ja mēs zinām, ka 2010. Vai 2009. Gadā bija kādi izdevumi, kurus mēs pirms tam šajā izdevuma precizēšanas tabuliņā rakstījām otrajā rindiņā,
Tad šeit mēs viņus, ja viņi attiecās uz 2011. Gadu, tad trešajā elītē rakstam klāt, kur parasti būs ieraksti, tie noteikti ir attiecināmi uz krājumiem. Tad gan uz pirktajiem, gan uz pašražotās produkcijas atlikumiem. Tad, ja mums tādi ir, pēc inventarizācijas sarakstiem secinam, tad mums viņi ir jāraksta šeit izdevuma precizēšanas tabulā. Es jau iepriekš stāstot arī minēju un vēlreiz tiešām gribu atgādināt, ja ir pirktie krājumi. Piemēram, decembrī nopirkt nezinu, minerālu mēslu vai augu aizsardzības līdzekļi, ja fiziski jums viņa krājumos ir, bet par viņiem vēl līdz 31. Decembrim nav samaksāts, tad šie izdevumi žurnālā vēl nav ieriģistrēti, jo žurnālā mēs reģistrējam darījumus tikai tajā brīdī, kad naudiņa ir samaksāta. Līdz ar to mums nav iemesli šos izdevumus koriģēt. Tad tie krājumi, par kuriem uz bilances datumu, bet uz 31. Decembri vēl nav samaksāts, tad tieši šeit krājuma atlikuma summā neparādās. Tad tas nozīmē to, ka jums inventarizācijas sarakstā ir ne tikai jābūt uzskaitītiem visiem krājumiem, bet tad ir jāizdara kādas atzīmītes, lai jūs redzētu, cik no šiem pirktiem krājumiem ir tādi, par kuriem vēl nav samaksāts. Un tad krājuma atlikuma taksācijas gada sākumā. Tad šeit jums ir jāceļ augšā iepriekšējā gada izdevuma precizēšanas tabuliņa, kāda summa bija ierakstīta šajā tabuliņā 5. Rindiņā pagājušā gada. Tad tādu mēs rakstām 11. Gadā 4. Rindiņā iekšā. Šim summām būtu jāsakrīt. Un, protams, krājuma atlikums taksācijas gada beigās, arī atkal pēc inventarizācijas sarakstiem, atkal, protams, neaizmirstam atskaitīt tos krājumus, par kuriem vēl nav samaksāts. Ieņēma izdevuma žurnālā mums, protams, nav iekļauts pamatlīdzekļu nolietojums. Tad šī ir tā vieta, kur mēs viņu izmaksām pieskaitam klāt. Un tad par pamatlīdzekļu nolietojumu jau tad pavisam nedaudz svarīgākās lietas centos izstāstīt. Un rēķinot pamatlīdzekļu nolietojumu, atceramies, ka tas mums ir rēķināms par tiem pamatlīdzekļiem, kurus mēs saimnieciskajā darbībā izmantojam. Un, protams, vēl atkāpjoties uz manu iepriekš teikto par žurnālu ierakstu pārskatīšanu, jāpārbauda, vai gadījumā izdevuma ailītēs, tātad vai nu 19. vai 20. vai 21. ailītē, vai tur gadījumā nav izdevumos ierakstījušās pamatlīdzekļu iegādes vērtības. Jo pamatlīdzekļu iegādē mēs tātad nopērkam kaut ko, kas ir dārgāks par 300 slātiem, tad tas ir kritērijs, vērtības kritērijs, kas ir noteikts likumā par iedzīvot ienākumu nodokli. Tad šīs summas mēs nenorakstam izdevumos uzreiz, bet tas ir mūsu pamatlīdzeklis, kuram rēķinam nolietojumu. Tad par valsts sociālās apdrošināšanas obligātajām iemaksām. Šīs pozīcijas, pašnodarbinātās sociālās apdrošināšanas iemaksas, tad šeit nav runa par sociālās apdrošināšanas iemaksām, kas tiek maksātas par darbiniekiem. Izdevuma precizēšanas tabulā šeit ir runa par iemaksām, kas tiek veiktas par īpašnieku kā par pašnodarbināto personu. Un ja vispār grāmatvedības uzskaitē iedzīvotāji maksātāji izmanto kasas principu, tad ieņēmumu un izdevumu, tiek reģistrēta tajā brīdī, kad notiek naudas saņemšana vai samaksāšana, tad pašnodarbināta obligātās iemaksas ir tās, kuras tiek uzskaitītas pēc uzkrāšanas principa. Tātad gada ienākuma deklarācijā mēs rakstam tās sociālās apdrošināšanas iemaksu summas par pašnodarbināto, kuras uz konkrēto gadu attiecās. Bet tātad žurnālā viņš mums noteikti būs ieliktas jau izdevumos, ja piemēram 2011. Gada janvārī par 2010. Gada pēdējo ceturksni ir samaksātas pašnodarbinātā iemaksas, tad no izdevumiem ar šo izdevuma precizēšanas tabuliņas palīdzību viņas tiks izņemtas ārā. Savukārt, ja 2012. Gadā ir par 11. Gadu veiktas kādas pašnodarbinātās sociālās apdrošināšanas iemaksas, tad ar šīs izdevuma precizēšanas tabuliņas palīdzību mēs viņus pie izdevumiem pieskaitam. Un visbeidzot, tad 9. Rindiņa mums ir aprēķinu rinda, un tad vēlreiz pārskatīsim, kā mums kuras pozīcijas šos izdevuma summu ietekmē. Tad pirmkārt no izdevumiem, kuri mums ir uzskaitīti ieņēmumu izdevumu uzskaitas žurnālā, atņemsim tos izdevumus, kas ir konkrētā gadā samaksāti, tad 2011. Gadā samaksāti, bet uz 11. Gadu neattiecās. Pie izdevumiem pieskaitīs klāt tos izdevumus, kas ir izdarīti iepriekšējos gados 10., 9. Vai varbūt vēl senāk, bet ir attiecinām uz 11. Gadu. Tāpat pieskaitīsim klāt krājuma atlikuma vērtības uz 2011. Gada 1. Janvāri, atņemsim krājuma atlikuma vērtību uz
2011. gada 31. decembri, pieskaidīsim izmaksām klāt pamatlīdzekļu nolietojumu un atņemsim tās pašnodarbinātās sociālās iemaksas, kuras ir 11. Gadā maksātas, bet bija par 10. Gadu. Un, protams, ieskatīsimies arī 12. Gada uzskaitas reģistros un pieskaitīsim pie 11. Gada izdevumiem klāt tās izdevuma summas, tās sociālās apdrošināšanas iemaksas summas, kuras bija par 11. Gadu. Un attiecīgi tad precizētie taksācijas gada izdevumi, tā būs summiņa, kura mums parādīsies gada ienākuma deklarācijā. Pat izdevuma precizēšana nedaudz sarežģītāka būs tiem, kuriem ir gan lauksaimniecības, gan citu nozaru ieņēmumu. Jo tajā gadījumā ir atsevišķi jāprecizē gan tie izdevumi, kas attiecās uz lauksaimniecību, gan tie izdevumi, kas attiecās uz citām nozarēm. Tā kā, ja ir dažāda veida ieņēmumi, tad attiecīgi jau ir jārēķinās, ka tā grāmatrības uzskaita būs drusku sarežģītāka. Ja ir tikai ieņēmumi no lauksaimniecības, nu, tad attiecīgi ir viena izdevuma precizēšanas tabuliņa, kurā visus savus izdevumus arī attiecīgi koriģējam. Ja ir arī kaut kāda jautājuma attiecībā uz šo lauksaimniecības vai citu nozaru izdevumu precizēšanu, vai vēl kas cits attiecībā uz grāmatrības uzskaita jautājumus, arī tātad droši gaidīšu jūsu jautājumus. Un tālāk vēl par dažām svarīgām lietām attiecībā tieši uz lauksaimniekiem. Un tas ir saistībā ar atbalstu norādīšanu deklarācijā. Diemžēl likuma par iedzīvotu ienākumu nodokļu normas ir tādas, kuras pasaka, ka visi valsts un Eiropas Savienības atbalsta maksājumi ir ar iedzīvotu ienākumu nodokli apliekami. Bet ir vairākas normas, kas tomēr nodokļu maksātājiem šo nodokļu slogu atvieglo, un tātad nodokļu maksātāji var izmantot iespēju atbalstu maksājumus pārcelt uz nākamo gadu, un, protams, varam atbalsta maksājumus par pamatlīdzekļiem ieņēmumos iekļaut pakāpeniski. Jo iedomāsimies situāciju, ja kādā kārtējā gadā saņemam atbalstu par pamatlīdzekļu iegādi, tad pretīm izdevumu mums šajā pozīcijā būs salīdzinoši maz, būs tikai kārtējā gadā aprēķinoties pamatlīdzekļu nolietojums un var sanākt maksāt nodokli. Līdz ar to šeit ar piemēru vēlos parādīt, kā notiek šī atbalsta summa iekļaušana ieņēmumos pakāpeniski. Tad piemērs ar ļoti apaļiem cipariem. Bet lai aprēķins būtu vienkāršāks, ja man 2011. Gadā, piemēram, ir saņemts atbalsts tehnikas iegādē 11 000 latu apmērā un ir nopirkta tehnika par 22 000 latu, un tad pieņem, ka tehnika jau tiek saimnieciskajā darbībā izmantota, tad par 2011. Gadu viņa izrēķinam nolietojumu 40% apmērā. Un attiecīgi izdevumos mums būs šis 8 800 latu tehnikas nolietojums, un taksācijas gadā ieņēmumos iekļausim arī tikai daļu no Eiropas Savienības atbalsta, 40% no šīs summas. Tad atbilstoši tam, kādu likmi izmantojam, lai izrēķinātu nolietojumu, tādu pašu likmi izmantojam, lai šo ieņēmumu daļu iekļautu kārtējā gada deklarācijā. Protams, tad, kad gatavosim deklarāciju par 2012. Gadu, atkal nedrīkstam aizmirst, ka mums 2012. Gadā viena daļa no atbalsta, kurš tika saņemts vēl gadu iepriekš, arī ir jāiekļaut deklarācijā. Un atkal tātad, vai nu pamatlīdzekļa kartiņā šo atzīmīt izdaram, ka par konkrēto pamatlīdzekli ir saņemts atbalsts un kaut kur pierakstam šo te ieņēmumu daļas aprēķinu. Galvenais, lai mēs neaizmirstam, ka mēs pirmajā gadā esam ielikuši vienu daļu atbalsta ieņēmumus, neaizmirstam arī turpmākajos gados, attiecīgi šo te atbalsta daļiņu ielikt savos saimnieciskās darbības ieņēmumos. Un tātad arī 40, šajā gadījumā, piemēra gadījumā 40% no atbalsta atlikušās summas būs tā summa, kas parādīsies 2012. Gada deklarācijā. Par pašu deklarācijas D3 pielikuma aizpildīšanu. Ja visus pārējos deklarācijas pielikumus mēs jau pamanījāmies izskatīt, tad šobrīd mums vēl ir palicis D3 pielikums. Un tātad šeit pirmajā rindiņā mums būs ieņēmumi no lauksaimniecības un lauku turisma pakāpojumu sniegšanas, bet neaizmirstam, ka pār 2011. Gadu mēs šeit ieskaitam arī visas valsts un Eiropas Savienības atbalsta summas. Protams, ņemot vērā to arī, ko iepriekš minēju, ka pastāv iespēja vienu daļu šo atbalstu pārcelt uz nākošo gadu, un, protams, pastāv iespēja pamatlīdzekļiem
pamatlīdzekļu iegādai saņemto atbalstu arī iekļaut pakāpeniski. Varam arī visus ieņēmumus, ja mums ir dažādu nozaru ieņēmumu, gan lauksaimniecības, gan citu nozaru. Varam visus skaitīt kopā un rādīt 9. Rindiņā. Arī tāda iespēja pastāv un varbūt gadījumi, ka tas ir izdevīgi un nodoklis sanākt mazāks. Bet tātad pamatprincips ir tāds, kā mēs 1. Rindiņā uzskaitam visu, kas attiecās uz lauksaimniecību, tai skaitā arī atbalsti. Par izdevumiem. Skatāmies, cik mums šis izdevuma summas sanāk no izdevuma precizēšanas tabulām. Nu, tad šeit mums parādīsies tā pati summa, kas ir žurnālā tikai tajā gadījumā. Ja mums tiešām nav neviena pamatlīdzekļa un nav nekādu ražošanas krājumu ne uz gada sākumu, ne uz gada beigām. Bet tātad visbiežāk, 2. vai 10. Deklarācijas rindiņā nebūs informācija tieši no žurnāla. Tad vēl mums būs kādi šī deklarācijas sagatavošanas darbi, un tikai tad mēs nonāksim pie attiecīgas izdevuma summas, kura mums ir deklarācijā norādāma. Tad vēl attiecībā uz subsīdijām atceramies, ka deklarācijas 8. Rindiņa, lai arī mums ir paredzēta subsīdiju norādīšanai, tā kā tās mums visas ir ar nodokli apliekamas, tad būtībā 8. Rinda mums deklarācijā paliks tukša. Tur mums nebūs ko norādīt. Deklarācijas 3. Rindiņa mums ir vienkārši aprēķina rezultāts, kad ieņēmumi no ieņēmiem atskaitam izdevumus, un ja mums sanāk attiecīgi vai nu peļņa vai zaudējumi, tad norādam vai nu pozitīvu vai negatīvu cipariņu 3. Rindā. 4. Rindā atgādinu, ka šogad tāpat kā arī iepriekšējā gadā ar nodokli neapliekamai ienākumu no lauksaimniecības ir 2000 latu gadā. Tad, ja mums apliekamais ienākums 3. Rindiņā ir līdz 2000 latu, tad attiecīgi 4. Rindā mēs norādam tik, cik mums ir 3. Rindiņā un tālāk nekādas nodokļu aprēķināšanas nenotiek. Ja mums 3. Rindiņā ir vairāk kā 2000 latu, tad 4. Rindā norādam 2000 un attiecīgi tālāk jau mums ir apliekamais ienākums, no kura pašā D deklarācijā mēs izrēķināsim nodoklīti. 6. 7. Rindiņa ir paredzēta zaudējuma sekšanai, un ja zinām, kāda izskatās mums D3 veidlapiņa, tad attiecīgi mēs zinām, ka mēs varam sekt iepriekšējo periodu zaudējumus par pēdējiem 3 gadiem. Ja izmantojam iespēju visus ieņēmumus izdevumus skaitīt kopā gan no lauksaimniecības, gan no citām nozarēm, tad ir parastais gadījums, ka tas varētu būt izdevīgi, ir tad, ja mums ir lieli izdevumi citās nozarēs. Ja mums teiks, varbūt lauksaimniecībā to izdevumu ir mazāk, bet citu nozaru izdevumu ir vairāk, tad mums iespējams ir izdevīgi saskaitīt kopā visus ieņēmumus un visus izdevumus, aizpildīt attiecīgi 9. 10. Rindiņu, bet ir jāatcerās, ka šajā gadījumā mēs zaudējam 2000 latu neapliekamo ienākumu. Tātad 2000 ir ienākumam no lauksaimniecības, un tikai tajā gadījumā, ja mums attiecīgi lauksaimniecības ieņēmumu izdevumu ir attiecīgi 1. Un 2. Deklarācijas rindiņā. Ja ir par gadu veiktas pašnodarbinātās sociālās apdrošināšanas iemaksas, tad tās norādam 14. Rindiņā. Tajā pašā laikā atgādinu, ka šīs sociālās apdrošināšanas iemaksas izdevuma sastāvā jums jau ir arī uzskaitītas 2. Un 10. Rindā, bet tad 14. Viņas arī noteikti ir jāuzrāda. Un avansā samaksātais nodoklis būs tajā gadījumā, ja ir gada laikā veikti iedzīvotā ienākuma nodokļa avansa maksājumi. Tad bija par 2010. Gadā, kopā ar 2010. Gada deklarāciju iesniegts avansa maksājuma aprēķins un tika veikti šie avansa maksājumi. Tajā gadījumā jums 16. Rindā arī būs kāda informācija rakstāma. Un par pašu gada ienākuma deklarācijas sagatavošanu. Tad, kad ir aizpildīti visi deklarācijas pielikumi, ja vien, protams, nav gadījums, kad jums ir atvieglotā deklarācijas aizpildīšanas kārtība, tad vēlni tiek deklarēta tikai attaisnotie izdevumi, iemaksas pensiju fondos vai tiek deklarēta tikai ar nodokli neapliekamā ienākumi, tad visos pārējos gadījumos ir deklarācija ir aizpildām pilnā apmērā, tad darbiņš ir jāsāk ar to, ka mēs aizpildām visus deklarācijas pielikumus, kuri uz mums attiecās, un tikai tad ķeramies klāt pie pašas gada ienākuma deklarācijas aizpildīšanas. Pati pamata deklarācijas aizpildīšana nav tā sarežģītākā
procedūra, jo visur, kur mēs skatāmies uz deklarācijas rindiņā, visur ir norādīts, kurā pielikumā, kura rindiņa mums ir jāskatās. Ja mums ir apliekama ienākuma, tad, protams, tā ir D1, kur mums ir ne saimnieciskās darbības ienākuma, bet ir nodokli apliekamie. Ir informācija no D3 pielikuma, tad, ja saimnieciskās darbības rezultāts ir ar plusu un nodoklis ir jāmaksā, tad norādam šo informāciju. Un katrā ziņā nevajag satraukties, ka šeit mums pirmajā rindā pēkšņi mēs redzam, ka mums ir jārāda apliekamajos ienākumos pašnodarbinātās sociālās iemaksas. Ja paskatīsimies deklarācijas vērlapā nedaudz tālāk, tad redzēsim, ka šī 14. Rindiņa mums tiek parādīta pie attaisnotiem izdevumiem deklarācijas 5. Rindā. Viņa šeit atkal tiek norādīta, līdz ar to, nu tad pašnodarbinātās sociālās iemaksas katrā ziņā nebūs tā summa, kas jums pēkšņi liks maksāt iedzīvotā ienākuma nodokli. Deklarācijā tiek parādīta atsevišķi arī neapliekamā ienākumi, un tā tad attiecīgi lauksaimniekiem šobrīd jau tie būs tie 2000 latu, ja viņi tiek piemēroti, kur ar nodokli netiek aplikti. Un 8. Rinda, un tā tad būtībā neapliekamu atbalstu mums vairs nav. Gada neapliekamais minimums, tā ir attiecīgi, ja zinām, ka mums tāds ir jāpiemēro, tad pagājušajā gadā tie bija 540 lati. Atvieglojam arī, ja zinām, vai par apgādību esošām personām, vai ir par invaliditāti, par politiski reprezentēto personu, šis atvieglojums, tad šīs te summiņas visas deklarācijā tiek norādītas. Un attiecīgi tiek izreikināts ar nodokli apliekamais ienākums, un nodokļa likme mums šobrīd ir 25%. Tātad pašā deklarācijas šajā D pamatdaļā mums nekur neparādās informācija par nodokli, kurš ir 10% apmērā. Tad tas ir ieturēts, samaksāts un nekur viņš šeit netiek norādīts. Ja ir izveidojusies nodokļa pārmaksa, tad, protams, pārskaitāmā summa šeit mēs informāciju varēsim norādīt, tad, ja mēs esam deklarāciju aizpildījuši pilnā apmērā. Ja izmantojam vienkāršo deklarācijas aizpildīšanas kārtību, kad attaisnotos izdevumus deklarējam caur D4 pielikumu un citus ienākumus deklarācijā neuzrādam, tajā gadījumā pārskaitāmās summas ēlīt vienkārši nevarēsiet aizpildīt, ja jums šis cipars nebūs konkrēti zināms. Un, protams, neaizmirstam norādīt arī savu bankas konta numuru, uz kuru tad šo nodokļu pārmaksu pārskaitīt. Ja ir bijuši attaisnotie izdevumi, tad, protams, ir šie dokumenti deklarācijai jāpievieno. Ja jūs deklarāciju sagatavojat papīra veidā, tad, protams, iesniedzat dokumentus vienlaicīgi ar deklarāciju. Ja sagatavojat deklarāciju elektroniski, nu tad, ja tāda iespēja, tad visu šos attaisnojumu dokumentus attiecīgi ieskanējam un pievienojam deklarācijai. Un vēl pavisam nedaudz parādīšu, nu tie, kuri izmanto elektroniskās deklarēšanas sistēmu, tiem jau būs zināmas lietas, bet varbūt dažas lietiņas par to, kā deklarācija būtu iesniedzama elektroniski. Attiecībā uz šo VDDS sistēmu, katrā ziņā labākie padomdevējums noteikti būs valsts ceņojuma dienas darbinieki, bet tad es šeit izmantošu demonstrācijas vidi šim elektroniskās deklarēšanas sistēmai. Ja jūs ejat ar konkrētu lietotāju vārdu ar savu paroli, tad šis ievada loks šobrīd izskatās nedaudz savādāk. Bet tad šeit izmantošu demo vidas paroles, tad šādu iespēju valsts ceņojuma dienas sistēma mums piedāvā. Kāpēc viņš man tagad negrib? Nu jā, izskatās, ka es te šobrīd... Nē, viss ir kārtībā. Tad nonācām šajā. Šis lokus gan izskatās demo vidē tieši tāds pats, kā tas izskatās ar ejot ar reālu uzņēmumu datiem. Un tātad attiecīgi, pat ja vēl viena lieta, kas ir jāpatur prātā, pat ja jūs esat zemnieku saimniecības īpašnieks iedzīvotā ienākuma nodokļu maksātājs, tad visas zemnieku saimniecības atskaitas, piemēram, par darbiniekiem, sociālās apdrošināšanas paziņojumi, pievienotās vērtības nodokļu deklarācija, dabas resursu nodokļu pārskati par kvīšu izlietojumu vai vēl kādas citas atskaitas, jūs iesniedzat kā juridiska persona, kā zemnieku saimniecība. Tad, kad ir jāaizpilda gada ienākuma deklarācija, tajā gadījumā jūs esat fiziskā persona, un tātad attiecīgi zemnieku saimniecību īpašniekiem elektroniskās deklarēšanas sistēmā tad būs viena gadījuma, kad jūs sniegsiet kā juridiskā, un gada ienākuma deklarācija, tāpat kā pašnodarbinātā sociāla atskaita, būs tās brīdis, kad jūs deklarāciju jau sniegsiet kā fiziskā persona. Tad ar vārdu, uzvārdu un to personas kodu
ne vairs kā juridiskā persona. Un tad, ja jūs ieiesiet ar savu zemnieku saimniecības, jo juridiskās personas paralēlas katrā ziņā jūs šeit iedzīvot ienākumu nodokļu deklarācijas vērlipiņu neatradīsiet. Un tad, ja mēs esam fiziskā persona, tad attiecīgi izvēlamies iedzīvot ienākumu nodokļu deklarāciju un atrodam iedzīvot ienākumu nodokļu gada deklarāciju. Lai pārietu no vienas lapiņas uz otru, tad ir vai nu šeit lapas augšpusītē vai lapas apakšējā sadaļā, tad ir iespēja izvēlēties. Un šeit mēs redzēsim, kāda tad ir pielikuma. Tad ir pieejams D1, tad, kā jau minēju, ja ir kāda ir 10% apliekama ienākumi, kur nodoklis nav ieturēts, tad ir D1 prim, kas ir jāsagatavo, cīm redzot, Worda formātā vai skanātā veidā būs jāpievieno klāt. Tāpat nav arī D2 prim, kas ir uz jūrnieku ienākumiem. Attiecībā uz D3 prim, nebiju tagad arī ieskatījusies, tad iepriekš minēju, ka viņš būtu jāpievieno skanātā veidā, bet tātad šobrīd jau D3 prim vērlipiņa arī tad mums ir pieejama, kur varam savu apliekamo ienākumu koriģēt. Ir D4 un D5. Būtībā nu, šobrīd D6 pielikums par atšķirīgām nodokļu likmēm, tātad tāds mums vairs nav nepieciešams, šis pielikums nav aizpildāms. Tad attiecīgi D1 prim un D2 prim ir tās vērlaps, kas būs jāpievieno skanētā veidā. Tad, kad deklarācija tiek aizpildīta attiecībā uz D1 pielikumu, tad jau minēju, šeit mums ir jānorāda ienākuma izmaksātāja, nodokļu maksātāja kods. Nu, pieņemsim, uzliksim mūsu uzņēmumu nodokļu maksātāja kodu. Nu, tad, vadot reālu uzņēmumu, tad šeit jau parādīsies jūsu ienākuma izmaksātāja nosaukums. Jāsaka, gan, ja jūsu ienākuma izmaksātājs būs fiziskā persona, tad gan personas kods, gan nosaukums būs jāvada ar roku, un tad šis te vārds uzvārds automātiski netiks parādīts. Un, ja jūs pildījāt deklarāciju papīra veidā, tad ienākuma gūšanas veids jūs vienkārši ar roku rakstīsiet, vai tur darba, alga, autoatlīdzība vai kas cits. Nu, un tātad šeit attiecīgi izvēlēsieties ienākumu kodu, tad tā būs algotais darbs, tad izvēlēties attiecīgs darba alga, attiecīgi viens. Un tātad tālāk jau visa informācija, kas nu ir šajā darba devēja paziņojumā izsniegtajā informācijā pieejama. Un attiecīgi par iekļaut D6, tātad šī kolona šobrīd nav aktuāla, jo vienkārši D6 pielikuma mums nav iespēja ienākumus dalīt, atvieglojumus dalīt proporcionāli dažādiem ienākumu veidiem. Un visbeidzot vēl tā tad ir sadaļas, kur mēs varam pievienot kādus dokumentus klāt. Ja nevēlamies katrā ziņā savu ievadīto informāciju pazaudēt, tad katru sadaļu aizpildot ir jānospiež podziņu saglabāt bez pārbaudes, jo pretējā gadījumā varam savus datus pazaudēt. Ja deklarācijas aprēķina rezultāts ir nodokļu pārmaksta, tad, protams, norādam informāciju par to, uz kuru bankas konto mums šī nodokļa pārmaksta ir pārskaitāma. Un visbeidzot ir sadaļa par iesniegtajiem dokumentiem, tad šeit ir iespēja pievienot klāt vai skanātā veidā attaisnojumu dokumentus par sumām, kuri apliecinās mūsu attaisnojumus izdevumus ārstēšanās, sumām, izglītošanās gadījumiem. Tāpat šeit varēsim pievienot arī to D1 prim pielikumu, ja tas ir nepieciešams, vai D2 prim, vai arī vēl kādu citu informāciju, ko mēs vēlamies deklarācijai pievienot. Un tad, kad deklarācijas aizpildīšana ir pabeigta, tad izmantosim iespēju, protams, spiest pārbaudīt un saglabāt. Ja deklarācijā viss būs korekti, tad varēsim deklarāciju attiecīgi iesniegt. Ja ne, tad šeit mums sistēma noteikti parādīs, kādas kļūdas, kādas nepilnības, kas vēl deklarācijā būtu labojams. Un tad jāņem, ka vairāka daļa no informācijas gada ienākuma deklarācijā šajā D sadaļā, tad viena daļa lauciņa jau aizpildās automātiski. Tad informācija deklarācijā jau tiek ielasīta gan no D3, gan no D4 pielikumiem. Un attiecīgi, tad, kad deklarācija tiek, ja viņa ir korekti sagatavota, esam parakstījuši, tad viņa ir iesniegta. Tā bija visa informācija, ko es vēlējos par gada ienākuma deklarācijas aizpildīšanu izstāstīt. Un tagad tad varētu ņemt piedāvāt laiku, tad iespēja uzdot jautājumus.
Jo e-pastā pagaidām jautājumu nav, tad jāiet iespēja vai nu Skype'ā vai pa telefonu. Jā, kamēr mēs vēl gaidām jautājumus, tad atcerējos vēl vienu lietu, ko gribēju pastāstīt attiecībā uz atbalstu uzrādīšanu deklarācijā. Kā zinām, Eiropas Savienības valsts atbalsta maksājums lauksaimniecībā var saņemt ne tikai tās personas, kurām ir saimnieciskā darbība, tad iespēja šos atbalstus saņemt ir arī personām. Jā, halo! Klausos! Jā, es klausos, bet neko nedzirdu. Skype'ā zvana. Kas mums te ir? Tagad. Halo? Skaļāk, paģēšu. Jā. Halo? Pazvana. Jā. Arī mums e-pastā. Tā, kā mēs tiekam pie zvanīšanas. Tik tā Tā, un pamienāsim, tad mēs varbūt zvanīt. Kas ar sakariem mums? Mūs dzirdi? Halo? Halo? Vēl momentās. Kaut kas mums neiet ar to Skype. Jā, atbildi. Halo?
Kaut kas šodien mums ar Skype neiet īsti lāgā. Halo! Alita mūs dzirdi? Mēs tevi nedzirdam. Varbūt Alita, ja mēs te nevaram dzirdēt, varbūt tu vari savu, nu, no jūsu puses, kas klintainē jautājumu, ir kādu uzrakstīt Skype'ā vienkārši rakstiski, un tad mēs sniegsim atbildi, jo kaut kas mums ar tavu skaņu mēs nedzirdam. Skaņa maksimālā ir. Skaņa ir. Video nav. Jā, reku, tur rādījās kaut kāds ieraksts. Tad kaut kā vien tad šī tā, ne? Jā. Nu, kur es tā? Kā vajadzētu redzēt tos? Tā var. Jā. Jā, tad Alita mūs dzird, un tad mēs sarakstīsim. Mēs varētu vienkārši atbildēt uz rakstiski jautājumi, ja tādi ir. Jā, un protams, varat arī izmantot ekrānā redzamos tāluņa numurus, arī zvanīt vienkārši uz telefonu numuriem, kas redzami šobrīd ekrānā, ja ir kādi jautājumi. Tās kalita ir ļoti garš jautājums, jo nemitīgi tiek rakstīt. Nav, jā, jautājumu iepastē mums nav. Tas nopietnis jautājums. Tā, nu lūk, reka jautājums ir. Tā, attiecībā uz Natura 2000 atbalstu, jā, kā jau minēja, D1 Prim veidlapa elektroniskā deklarēšanas sistēmā, nu, gatavā veidā nav pieejama, līdz ar to, attiecīgi, visārtākais laikam būs valsts ieņēmuma dienas mājas lapā. Tagad varētu parādīt arī uz ekrānu, tad piedzīvot ienākumu nodokļu sadaļas ir veidlapas un iesniegumi. Un tā tad ir iespēja atrast gada ienākumu nodokļu deklarācijas veidlapu. Un tā tad attiecīgi, nu, kuru formātu jums dators atļauj atvērt, tad attiecīgi atvērt šo te deklarāciju un nepieciešamo pielikumu vienkārši aizpildīt vai nu datorā vai ar roku. Un, vai nu attiecīgi, ja būs aizpildīts datorā, tad Word formātā pievienot, ja ir aizpildīts ar roku vai varbūt aizpildīts un izdrukāts, tad ir tiešām vienīgais variants viņš kanātā veidā pievienot pēc citiem pievienotiem dokumentiem deklarācijai. Tā tiešām ir, ka šis D1 Prim pielikums veidlapas veidā nav pieejams. Es ļoti ar tāls. Jā, mēs pat drusku dzirdam, tad nesam ar kukas. Tu mikrofonu visu uzdriest. Maksimālais skaņas. Jā, jautājums ir tāds, ja ir juridiskā persona, piemēram, zemnieku saimniecība, vai tas nozīmē, ka valsts ieņēmuma dienestā ir jāiesniedz divi EDS sistēmas lietotāja līgumi. Tiešām tā būs viens līgums būs zemnieku saimniecībai, kurš noteikti jau lielākajai daļai ir, jo atskaitas juridiskās personas iesniedz elektroniski. Tajā pašā laikā, ja ir jāiesniedz vai nu pašnodarbinātās sociālās apdrošināšanas atskaitas, vai šī gada ienākuma deklarācija, tad ir jābūt vēl atsevišķam līgumam arī fiziskajai personai, un tajā gadījumā viņiem būs kā fiziskajai personai. Protams, pieejas paroles būs vienas un tās pašas, bet būs divi līgumi un būs attiecīgi divi lietotāji. Tad viens sniegsiet zemnieku saimniecības atskaitas, un otrs atsevišķos sniegsiet šīs te īpašnieka fiziskās personas atskaitas. Paldies! Tad divi jautājumi mums ir no Alitas.
atgādināšu vēl arī, ja šobrīd nav iznācis uzdot jautājumu, bet jūs skatīsieties ierakstā šo semināru, tad arī Lindai var uzdot jautājumu uz e-pastu webinari@llkc.lv, kad arī iespējams jautājumi radīsies tieši tajā brīdī, kad jūs praktiski mēģināsiet šo dokumentu aizpildīt, jo šobrīd tā informācija ir daudz un lēnu garu to pildot, tad arī atcerieties, ka bija tāda iespēja konsultēties ar Lindu. Jautājumi būs, tad varētu arī 29. maijā. Jā, plānās nākamais webinārs. Nu, ja būs tādi jautājumi, kas jūtiši, ka attiecās uz vairākiem lietotēm, tad arī iespēja robežās varētu piebiedroties semināram, tiem atbildēt. Kā jūs jau jūtiet, mēs semināras veidojam tādā kā saistītā sistēmē, kad lektori uz to brīdi mums ir pieejami, arī varbūt tie, kas tieši nav iekļauti programmā, bet ja jautājums ir būtisks, mēs pieaicinam, un līdz ar to arī tad attiecībā uz Lindas tematiku jautājumu un jūsu ierosinājumi būs vairāk, mēs noteikti tad arī aicināsim Lindu. Un arī aizpildot aptaujas anketu pēc šī semināra mūsu mājas lapā, tur var norādīt jūsu interesējošos tematus, kā arī sūtīt interesējošos tematus uz sadaļu webinari@llkc.lv. Mēs noteikti sagatavosim arī specifiskus jautājumus, kas interesē jums un plašākai lauksaimnieku sabiedrības daļai. Tad ar to teikšu paldies šobrīd un tiekamies tā 29. maijā. Paldies arī Lindai. Paldies par uzmanību. Paldies.